Esiet sveicināti, sporta līdzekļi, floorball draugi. TV4 un sportcentrs.com turpina translācijas no LV floorball līgas izšķirošajām cīņām un klāt ceturtdaļ fināla sēriju piektie mači. Un šodien piedāvājam jums translāciju no Kocēna sporta nama, kur piekto, kas zina iespējams pēdējo sērijas spēli, aizvadīs pašreizējie valsts čempioni Kocēna Rubena, kuri turpina cīņu ar Oxdog LU Ulbraka komandu, kuras tiesneši nesot svilpuši un, protams, ka esot Kapliņš vārījies Rubens spēlētājiem un sākuši atbildēt un par to ir saņēmuši pamatotus noraidījumus. Tomēr šeit Maicevs labi spēlē, glābi savu komandu. Nu, viss kārtībā un cīņu var atsākties. Ķikus pie bumiņas, spēlu uz Stepānu, Arts met pretiniekam kājās. Ķikuts krīt, spēle var turpināties. Nāroks lielisku pozīciju, bet Maļcevs ir vēl labāks par uzbrucēju Artūru Nārogu. Kļūdās Dumpis, 3-2 pretuzbrukums, Morozovs, Nāroks garām vārtiem. Šeit gan, manuprāt, klaida Maļcevam vairs nebija varianti. Tagad gan var aizskriet Rubena 3-2 pretuzbrukumā, bet atkal Morozovs nostrādā aizsardzībā. Izcēl ļoti Morozovu sniegumu Remārs Vikāns. Arī pats redzēja trešajā spēlē, kad cīņa turpinās. Cīņa par to, kurš gūs pirmos vārtus spēlē Eglītis. Un Eglītis ir tas spēlētājs, kurš gūs šos manis iepriekš gaidītos pirmos vārtus. Labs metiens no vārtu priekš Kristeram Eglītim. Un Dumpim Zilberts prasa, lai partneri dod piespēlu uz savu laukumu pusi. Tas gan izpaliek. Dumpis pieslēdzās metiens. Dišreiz atsit bumbiņu, bet neredz, kur tā paliek. Vairāk kārt no gaisa mēģina Matisons trāpīt par spēles priekšmetu. Tiesneši atdevuši priekšrocību Ulbrakai. Redzot, ka notikuma gaita neattīstās. Sēko svilpa un šeit Nāroks trāpu vārtu taisnstūrī, bet lieliski paspēja vārtos pārvoties. Klaids Maļcevs šeit atbruņo tīri. Bābri Ulbrakieši un vēl viena lieliska epizode, bet arī šoreiz pietiekam labam momentam spēlējot skaitliskajā mazākumā, bet rezultāts nemainījās ne uz vienu, ne uz otru pusi, bet šeit gan jau atkal aizguļās, var teikt. Ulbraks komanda uz periodu sākumu labs pretuzbrukums Rubenei. Matīs Celms, kurš otrā perioda jau pašā sākumā, jau pirmajā minūtē var ar soda metienu palīdzību panākt līdzsvaru uz tablo. Atliek tāds Nieks kā pārspēt Ivaru Dišereitu. Nu, Nieks, es domāju, pēdiņās, bet Matīsam Celmam viss izdodās šķietami ļoti vienkārši. Gandrīz ar savu mājkustību piespiešu Ķikutam nonākt uz dēļiem, sapinēt kājas. Bet tagad jau pretuzbrukums laukuma saimniekiem. Bābrīs pārts nācis laukumā un Bābrīs sarežģīta bija pozīcija. Palaid viņš bumbiņu vārtu virzienā, bet tā neierko vārtos. Māris pārts nācis laukumā. Pastīsimies aizupietis Nāroks un Eglītis nāk laukumā uz vairākumu realizāciju. Mainiekiem aizstāvās Zilberts Matisons, Keišs un Celms. Labi izspēle un labs arī, neteiksim pat metiens, bet sitiens. 15 sekundes vēl ir pieteikami daudz laika, lai izspēlē. Bīstamam metienam un tas arī izdodās. Juris Zilberts piespēlē Jēkabam Keišam un Jēkabs triec bumbiņu vārtos. Ļoti neapmienāts Ivars Dišereits dodās. Tagad laukumā ir viesiem pirmā maiņa, bet nevar palīdzēt pašlaik. Un kas šeit notiek uz vārtu priekš? Nāroks met un pēc tam arī Artūrs Nāroks saļimst. Šķiet pavirši nospēlēja Rubenieši. Lapiņš, Kuzulis. Bloķēt Kuzuļa metienu Matisons, Lapiņš.
Lapiņš met un Lapiņš iemet bumbiņu vārtos minūte un 25 sekundes pirms pamatlaika beigām. Rezultāts kļūst neizšķirts 2-2. Atvien 3 ulburkieši pret diviem Rubens florbolistiem un bija sarežģīti izveidot kaut ko pat tiešām bīstamu. Matisons atgūst bumbiņu savai komandai Stepāns Brīvulis! Un tomēr Ivars Dīšereits pamanās atvairīt šo Mārča Brīvuļa bīstamo metienu. Šos laiku bija kopā ar komandu uz rezervistu soliņu. Šiems nejūtās. Labi. Un šeit vārti! Niks Ķuzulis gūst vārtus! Kamēr viens līderis dodās uz ģērtuvēm, nākamajā mirklī jau komandas kapteinis Niks Ķuzulis met bumbiņu vārtos. Un līdz ar to šī spēle ir noslēgusies ar Ulbrukas komandas 3-2 uzvaru.